pašam jau noņem nost. Labdien! Esiet sveicināti Valsts vidas dienesta organizētā seminārā par normatīvu aktu prasībām mazas jaudas sadzināšanas iekārtām. Mans vārds ir Ivo Lemš, un es esmu Valsts vidas dienesta pārstāvis. Būšu kopā šodien ar jums šajā seminārā. Seminārs tiks ierakstīts, un semināra ieraksts pēc semināra būs pieejams YouTube kontā. Semināra laikā būs pieejams čata loks blakus tiešraides logam Slido platformā. Čata logā ikvienam interesentam ir iespējams uzdot jautājumus tiešraides tērzētavā. Tērzētava redzama Slido platformā, izmantojot kodu 3 lielie burti VVD. Tā kā aicinu ikvienu interesentu, ja rodās jautājumi, semināru laikā tos arī uzdot. Es kā moderators viņus centīšos pamoderēt. Vēl informācijai. Jau uz kādu uzdoto jautājumu šī semināra laikā netiks tieši atbildēts, tad par to lūgums nesatraukties. Visi jautājumi tiks piefiksēti, sagatavotas atbildes, un šīs atbildes tiks publicētas Valsts vidas dienesta mājas lapā internetā. Īsumā par semināru darba kārtību un norisi. Pēc maniem šiem ievadvārdiem es došu vārdu vidas konsultantei Sandrai Brokai, kas pastāstīs par prasībām, lai uzsāktu mazas jaudas sadedzināšanas iekārtu darbību, pastāstīs par prasībām, kas jāievēro mazas jaudas sadedzināšanas iekārtu darbības laikā un pastāstīs par normatīvo aktu prasībām mazas jaudas sadedzināšanas iekārtām, tātad par atskaitīšanās iespējām. Un pēc vidas konsultantes prezentācijas es tad mazliet parādīšu vēl pāris slaidus un sniegšu atbildes uz jau pirms semināru uzdotajiem jautājumiem. Un sniegšu tādu iespējams īsu refleksiju arī par šiem te vēl papildu uzdotajiem jautājumiem šajā čata logā. Pagaidām novēlu mums visiem patīkamu šo semināru un cerams uzzināsiet kaut ko interesantu un jaunu. Un tagad dodu vārdu Sandrai. Lūdzu, Sandra, vārds jums. Labdien! Es esmu Sandra Broka, un tātad es jūs šodien izvedīšu cauri ministru kabineta noteikumiem numuru 17, tātad šiem te, kas stājas jau spēkā šogad, un ir jau mums tātad veselu gadu. Tātad normatīvu aktu prasību mazas jaudas sadzināšanas iekārtām, tātad praktiskā piemērošana. Tā arī būs manas šodienas prezentācijas tēma jums. Tātad, kas tad īsti ir sadzināšanas iekārta un mazas jaudas sadzināšanas iekārta? Tātad sadzināšanas iekārta tā ir jebkura tehniska ierīce, kurā oksidē kurināmo, lai iegūtu siltumenerģiju tālākai izmantošanai. Bet mazas jaudas sadzināšanas iekārta, tātad ir iekārta, kura ir ar tātad kopējo nominālo ievadīto siltumu jaudu no 0,2 megavatiem līdz 1 megavatam. Jāatzīmē, ka gan šo noteikumu kontekstā, gan vispār runājot par jebkādu jaudu, šajos noteikumos mēs runājam un domājam vienmēr par nominālo ievadīto siltuma jaudu. Nu, lūk, tātad par mazas jaudas sadzināšanas iekārtām. Kas tad tā ir? Tā ir tehniska ierīce un sadzināšanas iekārta. Vai arī tā var būt sadzināšanas iekārta, kas sastāv no divām tehniskām ierīcēm, vai arī kopējā piesārņojošā darbība, kurā ietilpst šī te mazas jaudas sadzināšanas iekārta. Tātad mazas jaudas sadzināšanas iekārta ir, teiksim, piemēram,
nu, pienpārstrādes uzņēmumā vai ko citu, vai citā tātad ražošanas iekārtā, bet tātad siltumapgāde nodrošina tieši mazas jaudas sadzināšanas iekārtu ar atbilstošu jaudu no 0,2 megavatiem līdz 1 megavatam. Kas ir būtiski, ka vienā sadedzināšanas iekārtā var būt izvietotas vairākas tehnikas ierīces, nu, piemēram, katls vai degls, un tās tiks definētas kā viena sadedzināšanas iekārta, ja dūmgāze tiks izvadīts caur vienu dūmeni. Par normatīvo regulējumu. Kā jau es teicu, kas šogad 7. Janvārī spēkā stājušies ministra kabineta noteikuma numuru 17, tātad noteikumi par gaisa piesārņojumu ierobežošanu no sadzināšanas iekārtām, un šie noteikumi aizvieto tātad mūsu līdzšinējos tik mīļos noteikumus, tātad mazu, kā tur bija, vidas prasības mazo katlu māju apsaimniekošanā. Tātad šie noteikumi vairāk nav spēkā, bet spēkā tātad no šī gada janvāra jau ir šis regulējums. Noteikumi ir gana komplicēti, un tamdēļ arī ir izstrādātas vadlīnijas šo noteikumu labākai izpratnei, un šīs vadlīnijas izstrādātas jau bija vasarā, tātad jūlija mēnesī, un ir pieejamas Vides ministrijas mājaslapā, Un izstrādāt šīs vadlīnijas, jūs tikāt arī aicināti un iepazīstināti ar web semināru. Tātad tas ir par normatīvo regulējumu. Tālāk es stāstīšu par konkrētāk par prasībām, kas ir iekļauts šajos te ministru kabineta noteikumos numuru 17. Un es lietošu šo saīsinājumu, lai man nav jāstāst visgarai saņems, tātad kabineta noteikumu numuru 17. Tātad tas būs domāts tieši par šiem te jauniem noteikumiem. Vēl piebildīšu, ka šī gada oktobra mēnesī tika veikti grozījumi, Un arī par tiem mazliet es jums pateikšu šī semināra laikā. Tātad, kas ir būtiski, ja mēs aplūkojam mazas jaudas tātad šo te sadzināšanas iekārtu? Neatkarīgi no apvienotās sumārās tehnisko ierīču ievadītās nominālās jaudas, mazas jaudas tehnisko ierīču apvienojums vienmēr būs mazas jaudas sadzināšanas iekārta. Mazas jaudas sadzināšanas iekārtu jaudas nesummē. Tātad iekārtu jaudas nesummē. Ja divu vai atsevišķu mazas jaudas sadzināšanas iekārtu izplūdes gāzes tiek novadītas ar vienu kopīgu dūmeni, visas iekārtas tiek uzskaitītas par atsevišķām sadzināšanas iekārtām un to jaudas netiek summētas. Tāpatās mazas jaudas sadzināšanas iekārtas netiek apvienotas, tātad pieliktas klāt lielākas jaudas iekārtām vai pieliktas klāt kas, iekārtām, kas ir mazākas par 0,2 megavatiem. Tātad mazas jaudas iekārtas, mazas jaudas sadzināšanas iekārta jaudas nesummē. Turmāk es jūs iepazīšu ar dažiem piemēriem, lai labāk saprastu, kad atbilst vai neatbilst šīs te katlumājas mazas jaudas iekārtām. Bet jāatzīmē, ka jebkurā gadījumā sadedzināšanas iekārta ir sadedzināšanas iekārta noteikto jaudu, bet tātad uz tam var būt, bet ir izņēmumi, uz kuru nātiecās tieši ministru kabineta numuru 17 regulējums. Tātad šie te piemēri ļoti labi ir arī aprakstīti vadlīnijās, un es jums varu nodemonstrēt dažus no tiem. Tātad, ja operators sadedzina biomasu sadedzināšanas iekārtā nominālo ievadīto siltumu jaudu 0,9 megavati un saražo siltumu, kuru izmanto, lai uzkarsētu sildelmeldu zārģmetrālu žāvēšanas karmarā. Tas nozīmē, ka tā ir sadzināšanas iekārta. Jāatcerās, ka ministru kabineta noteikumu numuru 17 regulējums attiecas uz iekārtām, kuras pirmkārt ir paredzētas siltuma nu, un vai elektroenerģija. Ražošanai, tātad siltuma apgādē. Turpretī, ja operators sadedzina biomasu sadedzināšanas iekārtā ar šo pašu jaudu 0,9 megavati, lai žāvētu skaidrs rotācijas žāvētā izmantojot domgāzi,
Tās nav šīs te mazas jaudas sadzināšanas iekārtas šo te noteikumu izpratnē. Tātad, ja sadzināšanas iekārtas, kurā satikšanas produkts tieši izmanto karsēšanā vai žāvēšanā vai kādā citā priekšmetu vai materiālu apstrādē, tās neiekļaujas šo te minuskabinetu noteikumu regulējumā. Vēl piemērs par lauksaimniecības uzņēmumu. Tātad lauksaimniecības uzņēmums ražo biogāzi, sadedzina sadedzināšanas iekārtā ar jaudu 0,5 MW un saražo to siltumu, nodod siltumu tīklā. Nu, tā ir klasiska, tāpat varētu teikt, siltumu ražošana. Turpretī, ja lauksaimniecības uzņēmums sadedzina dīzeļdegvielu sadedzināšanas iekārtā ar nominālo ievadīto siltumu jaudu 0,5 MW, lai ar uzsildīto gaisu žāvētu graudu kaltē. Tā atkal ir sadzināšanas iekārta, kas neatiec uz šiem noteikumiem. Nu, vēl piemērs par zivju kūpinātavām. Tātad zivju pārstrādes uzņēmums ar kūpināšanas režīmu. Tātad vienā gadījumā sadedzina šķidro kurināmo katlā ar nominālo ievadīto siltumu jaudu 0,5 MW un ar saržoto tvaiku uzsildi sildamēnu spirāles. Tas tātad ir izmantots siltums, un tātad kūpināšanas kamera dūmgāzes ģeneratorā nodrošina šo te siltumu. Tā ir sadzināšanas iekārta, kas atbilst mazas jaudas katlumājai. Jā. Un turpretī, ja kūpinātavu zivu ražotājs sadedzina augšu malku tuneļkāsē ar nominālo ievadīto siltumu jau 0,5 MW un dūmgāzes tieši izmanto zivju kūpināšanai, tad uz šo sadzināšanas iekārtu šie noteikumi neattiecas. Un šeit ir arī klasiski siltuma apgādes uzņēmumi, tātad kokpārstrādes uzņēmumi sadzina biomasu un ar saražoto siltumu izmanto telpu apkurei, un lai uzkarsētu sildimentus zāģmateriālu žāvēšanas kamerā, tātad saražoto siltumu izmanto telpu apkurei, tātad mēs uzskatām, ka šī sadzināšanas iekārta tātad atbilst noteikumu. Prasībām. Turpretī, ja, un kā arī pārtikas ražošanas uzņēmums, kas sadzina dabas gāzi sadzināšanas iekārtā ar 0,7 MW un saražoto ūdens tvaiku izmanto piena uzpildīšanas tvertņu apsildē, arī tad mēs uzskatām, ka tā ir sadzināšanas iekārta, kura paredzēta siltuma ražošanai. Nu, lūk, tie ir piemēri, kas raksturo šo te noteikumu piemērošanas iespēju katrā gadījumā atsevišķi un katrā gadījumā individuāli. Un tātad arī jūs, kā sadzināšanas iekārta operatori, esat aicināti rūpīgi izvērtēt, vai jūsu iekārta tātad atbilst šo noteikumu prasībām vai nē. Un katrā ziņā, ja ir kādas šaubas vai jautājumi par to, jebkurā gadījumā jūs varat vērsties valstsvides dienestā un tur eksperti un konsultāti jums palīdzēs pieņemt pareizo lēmumu, lai jūs saprastu savas iekārtas atbilstību. Nu, lūk, tagad mēs parunāsim par to, kā tad ir jāuzsāk un kādas darbības ir jāveic, uzsākot darbību. Tātad, ja jūs esat paredzējuši uzbūvēt vai ierīkot jaunu sadzināšanas iekārtu, tad pirms mazas jaudas sadzināšanas iekārtas uzstādīšanas jums ir jāvēršas valstsvides dienestā, jo ir jāsaņem tehniskie noteikumi, kuros noteiktas vides aizsardzības prasības. Ja jums ir paredzēta būvniecība saistībā ar jaunās sadzināšanas iekārtas uzstādīšanu, tad šie tehniskie noteikumi būvniecībai ir jāpieprasa caur būvniecības informācijas sistēmu BIS, un tad caur šo sistēmu šis iesniegums nonāks valstsvides dienestā. Tātad iesnieguma tehniskajiem noteikumiem, tātad ir jāiesniedz valstsvides dienesta e-pakalpojumu portālā, izmantojot tieši e-pakalpojumu, kas ir domāts tehnisko noteikumu izsniegšanai, grozījumiem vai anulēšanai. Tātad šī šāda iespēja ir. Ir ļoti būtiski atcerēties, ka pirms iekārtas būvniecības ir nepieciešama tātad šim te tehniskajiem noteikumiem,
klāt pievienota informācija par iekārtā paredzētā dūmeņa augstuma tātad prognozēm. Tātad, pirms iekārtas būvniecības ir jānosaka minimālais nepieciešamais dūmeņa augstums. Un tātad, sadedzināšanas iekārtas dūmeņa augstums ir viens no svarīgākajiem faktoriem, kas ietekmē piesārņojošo vielu izkliedi sadedzināšanas iekārtas tuvumā un attiecīgi arī visas apkārtējās teritorijas gaisa kvalitāti. Nu, lūk, un tātad, šo te informāciju par nepieciešamo dūmeņu augstumu operators sagatavo un iesniedz Valsts vides dienestā vienlaikus ar iesniegumu tehnisko noteikumu saņemšanai. Tātad, kas arī ir noteikts normatīvojos aktos, kāds šis iesniegums izskatās un kā viņu aizpildīt. Šīs te minētās prasības par nepieciešamo dūmeņa augstumu valsts vides dienas iekļauj tehniskajos noteikumos, kā arī pēc tam pārbaudīs to ievērošanu, nu, kaut vai veicot būvniecības ieceres dokumentācijas saskaņošanu vai tālīdzīgi, vai arī pie nodošanas eksploatācijā. Nu, lūk, un šo te dūmeņu augstumu virs jumta seguma šeit ir schematiski parādīts, tātad šie te trīs varianti, kur var atrasties dūmenis, bet pēc būtības to nosaka Latvijas būvnormatīvas LBN 231.15 par dzīvojamo un publisko ēku apkuru un ventilāciju. Tātad tur arī iekšā ir šis te regulējums par dūmeņa augstumu virs jumta segumu. Šī ir jauna prasība valsts vides dienestā gan pie tehnisko noteikumu saņemšanas, gan arī pie C kategorijas darbības reģistrācijas vai B kategorijas piesārņojušas darbības atļaujas saņemšanas, kas ir būtiski jauns. Iepriekš tik ļoti skrupulozi netika noteikt šis dūmeņa atrašanās vieta un augstums, kas prasa papildus aprēķinus un papildus zināšanas tieši, lai to visu dokumentāli pamatotu. Tātad šeit ir trīs varianti. Tātad, ja dūmenis atrodas tuvāk par 1,5 metriem no jumta koris, tātad tam ir jābūt 0,5 metri augstākam par kori. Ja atrodas tālāk, tātad no 1,5 metriem līdz 3 metriem šajā gadījumā zaļais skurstenītis, tad tam ir jābūt tātad virs jumta kors, tātad viņš nedrīkst būt zemāks par jumta kori, un ja dūmenis atrodas 3 metrus no jumta kors un vairāk, tad tā augstgals nedrīkst būt zemāks par šo te leņķi, kas novilks no jumta kors līdz līdz dūmenim, es atvainojos. Tātad šie te trīs momenti ir jāatcerās, un tātad ir jāzina savs dūmeņa augstums. It īpaši jāsadzināšanas iekārta atrodas vidē, kas ir blīvi apdzīvota, vai tajā atrodas arī vēl citas sadzināšanas iekārtas, un bez šaubām ļoti uzmanīgi to ir jāsaka, ja šis dūmenis un ražošanas iekārta atrodas tuvu tātad publiskai teritorijai, tas dzīvojamām mājām un citām iestādes teritorijām. Tas ir par dūmiņa augstumu. Vēl viena lieta, kas ir jāizdara pirms mazas jaudas sadzināšanas iekārtas eksploatācijas uzsākšanas, jums ir jāreģistrē darbību C kategorijas piesārņojušas darbību reģistrā vai jāsaņem atbilstoša B kategorijas piesārņojušas darbības atļauja. Nu tātad, par C kategorijas piesārņojušām darbībām. Tātad, ja sadedzināšanas iekārtas nominālā ievadītā siltuma jauda ir vienāda vai lielāka par 0,2 megavatiem un mazāka par 5 megavatiem, un ja tātad par kurināmo tiek izmantota biomasa, kūdra vai gāzveida kurināmais, tad tā ir C kategorijas darbība. Tātad, ja bet mēs saprotam, ka
no 0,2 līdz 1 megavatam ir mazas jaudas katlu māja, un no 1 līdz 5 megavatiem jau tātad šis regulējums jau nosaka, ka tās atbilst vidējas jaudas katlu māja. Bet šajā gadījumā tātad no 0,2 līdz 5 megavatiem ir tātad C kategorijas darbība. Un C kategorijas darbība ir arī tad, ja katlu mājas sadzināšanas iekārtas jauda ir no 0,2 megavati un tātad mazāk par 0,5 megavatiem un tātad iekārtā izmanto šķidro kurināmo, protams, izņemot mazutu. Tātad arī tā ir C kategorijas piesārņošā darbība un tā ir jāreģistrē, tātad reģistrā. Savukārt, mazā katlu māja, mazas jaudas sadzināšanas iekārta var būt arī B kategorijas piesārņošā darbība, ja izmanto ogles un degvielēļu, tātad, ja tātad nominālā ievadītā siltuma jauda ir vienāda vai lielāka par 0,2 megavatiem. Un jāatcerās arī, ka tad, ja izmanto šķidrokurināmo, tad ja ir lielāk par 0,5 megavatiem. Šis te skaidrojums ir ļoti labi parādīts vadlīnijās, un arī dzen, šajā te jaunajā tā kā varētu teikt, jums operatoriem domātajā metodiskajā materiālā, kas ir tapis, jūs tad arī ļoti labi varētu piemērot savas katlu mājas jaudu attiecībā gan pret šiem te noteikumiem numur 17, gan arī to pret tātad, mums tam noteikumiem, kas nosaka par A, B un C kategorijas piesārņojušām darbībām. Nu, lūk, tātad pārsvarā jau mazas jaudas sadzināšanas iekārtas atbilst C kategorijas piesārņojušai darbībai, bet nu ir arī izņēmumi. Kādos gadījumos ir jāizstrādā stacionāro piesārņojumu avotu emisiju limitu projekts? Tātad stacionāro piesārņojumu avotu emisiju limitu projekta izstrādāšana ir noteikta atbilstošos ministra kabineta noteikumos numuru 182, tātad noteikumi par šī projekta izstrādi. Un šajos te noteikumos arī ir noteiktas tas, kādos gadījumos tātad operatoram ir jāizstrādā tātad C kategorijas piesārņojušai darbībai emisija limita projekts. Un tas viennozīmīgi ir tad, ja iekārtas nominālā ievadītā siltuma jauda ir lielāka par 1 megavatu, ja plānotais iekārtas dūmeņa augstums ir virs zemes virsmas zamāk par 10 metriem, un, protams, arī tad, ja iekārta atrodas teritorijā, kur iepriekšējo 5 gadu laikā ir pārsniegts normatīvojos aktos par gaisa kvalitāti, noteiktais augšējais piesārņojuma novēršanas slieksnis. Jāpiezīmē, ka šo te stacionāro piesārņojumu avotu emisiju limitu projektu izstrādāt var pieprasīt arī valsts vides dienests, un tas ir tad, ja šī sadzināšanas iekārta tiek plānota būvēt blīvi apdzīvotā vietā vai tās plānotajā ietekmes zonā izdotot vairāk piesārņojošu avotu, kas faktiski kopumā var radīt būtisku ietekmi uz cilvēku veselību vai vidi. Arī tādos gadījumos valsts vides dienests var pieprasīt operatoram izstrādāt šo te emisiju limitu projektu. Un, protams, visām B kategorijas piesārņojušām darbībām visos gadījumos ir jāizstrādā emisiju šis te limitu projekts. Nu, lūk. Tātad mēs esam uzbūvējuši un ierīkojuši atbilstoši noteikumiem savu sadzināšanas iekārtu un tālāk tātad par eksploatāciju. Tātad, kas ir jāievēro? Mazas jaudas sadzināšanas iekārtas operatoram eksploatācijas laikā. Tātad ir
četras obligātās prasības, par kurām es jums izstāstīšu secīgi turpmāk. Tātad pirmkārt, ir jānodrošina emisiju robežvērtību un emisiju limitu ievērošanu. Jāveic gaisu piesārņojušu vielu emisiju mērījumi, tāpat jāveic emisiju apjoma aprēķins un jānomaksā dabas resursu nodoklis, un jāveic kurināmā patēriņa un faktiski arī visas iekārtas darbības uzskaita. Tātad šī ir četri punkti, kas jums ir jānodrošina, kas jānodrošina izpilde. Sāksim ar pirmo, ar grūtāko, ar tātad emisiju robežvērtībām. Emisiju robežvērtības ir maksimālais emitētais vielas daudzums, tātad piesārņojušā vielas koncentrācija izplūdes gāzēs, kuras nedrīkst pārsniegt noteiktā laika periodā vai periodos vai uz pārsniegt iekārtas normālos darbības apstākļos. Tātad emisijas robežvērtības mazas jaudas sadedzināšanas iekārtām ir noteiktas, un tas ir noteiktas šajos te minuskamentu noteikumos numuru 17, 7. Pielikumā. Tātad 7. Pielikums attiecās uz šīm te mazas jaudas sadedzināšanas iekārtām, emisiju robežvērtībai. Tātad, jebkurai piesārņojušai darbībai, kuras darbības rezultātā atmosfērā nonāk gaisa piesārņojums, tiek izvirzīti nosacījumi par pieļaujamo emisiju daudzumu izplūdē. Un tas tiek ņemts vērā tā, lai tie nodrošinātu labu vidas kvalitāti šajās teritorijās, kur pastāvīgi uzturās iedzīvotāji. Tātad, tas ir nosacījums, tātad, un jēga šīm te emisiju robežu vērtībām. Nu, lūk, lai ievērotu šīs te emisiju robežu vērtības, ir mazas jaudas sadzināšanas iekārtu operatoriem, tātad noteikti šis te robežu vērtību ieviešanas grafiks. Tātad, šajos te ministrkabinetu noteikumos numuru 17, 7. Pielikumā ir četras nodaļas. Un šīs četras nodaļas ietver atšķirīgu regulējumu, kas pamatojas gan uz laika intervalu, kam tas domāts, gan uz robežvērtību skaitlisko vērtību. Tātad, kad katram ir jāievēro. Un tātad, jaunajām sadedzināšanas iekārtām, tās ir iekārtas, kuras ir nodotas eksploatācijā pēc šī gada 1. Jūnija, un kurām ir izsniegta atļauja reģistrēt darbību C kategorijas piesāņojums darbības reģistrā, ir jāievēro tās robežvērtības, kas ir noteikti šo te ministrkabineta numuru 17. 7. Pielikuma 1. un 2. nodaļā. Tur arī ir tieši tā norādīts jaunām sadedzināšanas iekārtām. Būtiski, kā jaunās sadedzināšanas iekārtas, tātad mēs domājam par to, tās iekārtas, kuras ir nodotas tātad pēc eksploatācijā, pēc 2021. gada 1. jūnija. Turpretī esošām sadedzināšanas iekārtām uz šobrīd ir jāievēro tās emisijas robežvērtības, kas ir noteikti šo noteikumu 7. Pielikuma 3. nodaļā. Taču ar 2027. gada, tas ir gandrīz vai pēc 5 gadiem, 2027. gada 1. janvāri šīm esošajām sadedzināšanas iekārtām robežvērtības būs jāievēro tādas, kādas tās ir noteiktas 7. Pielikuma 4. nodaļā. Būtiski saprast, ka esošās sadzināšanas iekārtas ir tās, kuras ir nodotas eksploatācijā pēc esošās sadzināšanas iekārtas ir tās, kuras ir nodotas eksploatācijā tātad pirms šīta gada un kuras iesniegtas, kurām ir izsniegta atļauja vai reģistrēta darbība C kategorijas piesārņojušās darbības reģistrā. Es ļoti atvainojos par zināmo kļūdu. Tātad ir jāievēro emisijas robežu. Vienādi sakot, ja jums ir esoša sadzināšanas iekārta un jūs iekļaujaties tajos robežvērtības
apjomos, kas ir noteiktas trešajā nodaļā, tas vēl nenozīmē, ka jūs varat būt ļoti mierīgi, jo pēc 5 gadiem šī situācija var mainīties un jūsu patreiz normatīvos iekļaujošā sadedzināšanas iekārta var sākt emitēt tādus šo tad piesārņojumu apjomu, kas neatbilst noteiktajām robežvērtībām. Līdz ar to ir jādara viss, lai jūs panāktu šīs te iekārtas atbilstību robežvērtībām. Un tātad, ja jūs plānojat uz priekšu savu uzņēmumu darbību vai investīciju piesaist, tas būtu ļoti rūpīgi jāpārdomā, jo tas prasīs zināmu šīs te iekārtas ieregulēšanu un sapratni par to, kā darbojas iekārta un kā viņi emitē emisijas. Jo varu jums pateikt, ka diezgan būtiski atšķirās šie te emisija robežvērtības. Un jau uz šobrīd es jums ieteiktu esošo iekārtu operatoriem paskatītos šo te 7. Pielikumu 4. Nodaļu, uz kuru tad jums būs nākotnē jāvērš uzmanību, lai tas nenotiktu tādā laikas brīdī, ka tas nav iespējams vairāk izdarīt. Tātad tas ir par emisiju robežvērtībām. Nu, šeit mazliet vēl. Tātad, kā es jums teicu, ja tātad nosaka prasības mazas jaudas sadzināšanas iekārtām, tātad tas ir atšķirīgi jaunajām un esošajām iekārtām. Emisijas robežvērtības jaukta kurināmā sadzināšanas iekārtām, kurās pārmaiņas izmanto divus vai vairākus kurināmā veidus, nosaka atbilstoši katra izmantotā kurināmā veida emisijas robežvērtībai. Tātad, ja ņemot vērā sadzināšanas iekārtas kopējo tātad nominālo ievadīto siltumu jaudu, ir paredzētas arī atkāpes no šīm, un atkāpes ir tātad attiecināmas uz situāciju, ka tātad situācija tad, ja izmanto cieto kurināmo, un cietajā kurināmā tieši uz putekļu daļiņu robežu vērtībām. Tātad, ja ir esošas mazas jaudas sadzināšanas iekārta, un tā darbojas ne vairāk kā 500 darba stundas gadā, un ja ir esoša mazas jaudas sadzināšanas iekārta ar darbību ne vairāk kā 1000 darba stundas gadā un kuru izmanto siltuma pīķu slodžu sekšanai pie zemām ārgaisa temperatūram, tad tiek piemērot šīs te atkāpes attiecībā uz putekļu daļiņu robežvērtībām. Un, protams, atkāpes tiek piemērotas tikai tādās teritorijās, kurās ir sasniegts augsts vidas aizsardzības līmenis. Nu, lūk. Tālāk mēs varētu parunāt par gaisa piesārņojošo vielu emisiju mērījumiem, monitoringu. Operatoram ir jāveic periodiski gaisa piesārņojošo vielu emisiju mērījumu noteiktajām vielām, kurām ir tātad emisijas robežu vērtības. Piesārņojošo vielu mērījumi jāveic atkarībā no mazas jaudas sadedzināšanas iekārtā izmantotā kurināmā veida, un kas būtiski, tātad šie mērījumi ir jāveic akreditētā laboratorijā. Cik bieži ir jāveic mērījumi? Nu, šis normatīvais akts nosaka, ka mērījumi ir jāveic reizi 5 gados visām vielām, kurām ir noteiktas robežvērtības. Taču, ja jūsu mazas jaudas sadzināšanas iekārta atrodas B kategorijas piesārņojošas darbības sastāvā, tad jums ir saistoši tie nosacījumi, kas ir izvirzīti B kategorijas piesārņošanas darbības atļaujā. Tātad ir jāturpina tas pats monitoringa režīms, kāds ir noteikts atļaujā. Nu, ja atļauj tiek grozīta un šie nosacījumi ir mainīti, tad protams, jāsako ir tam, kas ir noteikts B kategorijas piesārņojošas darbības atļaujā. Par pirmo mērījumu. Šis ir arī ļoti būtiski jums. Tātad, jaunām sadedzināšanas iekārtām pirmais mērījums ir jāveic 4 mēnešu laikā no. Un šeit ir 3 varianti, no kuriem jūs varat izvēlēties un attiecināt uz sevi,
vēlāko no šiem datumiem. Tātad, 4 mēnešu laikā pēc iekārtas B kategorijas piesārņojušas darbības atļaujas izsniegšanas vai C kategorijas piesārņojušas darbības reģistrācijas vai iekārtas darbības uzsākšanas datumu. Esošajām sadzināšanas iekārtām tas ir 4 mēnešu laikā pēc iekārtas B kategorijas piesārņojušas darbības atļaujas pārskatīšanas vai līdz 7. Janvārim 2023. gada. Tātad 2023. gads 7. janvāris ir datums, līdz kuram ir jābūt veiktiem tātad šiem te mērījumiem esošajās sadedzināšanas iekārtās. Akreditētas laboratorijas veikts mērījums. Tātad par nepilna laika vai maza darba stundu laika katlo darbojušām iekārtām, tātad pirmā ir atkāpe. Tātad pirmo mērījumu iekārtai, kurai vidēji gada laikā darbojas ne vairāk kā 500 darba stundas, var veikt pēc tam, kad ir pagājušas pirmās tātad 1500 darba stundas, un tad attiecīgi pēc 1500 stundām ir tiek veikts atkal nākošais mērījums. Tātad šim te iekārtām tiek noteikts, tātad šis te mērījums, mērījuma režīms atbilstoši tam laikam, kad tiek sasniegts šīs 1500 darba stundas. Tas ir par mērījumiem. Nu, kas tad ir jāmēra? Jaunajām sadzināšanas iekārtām tātad ir jāmēra sērkstīts, NOx, putekļi un CO. Tātad atkarībā no tātad kurināmā veida. Turpretī esošajām sadzināšanas iekārtām arī ir dalītais tātad šis te mērījuma režīms. Tātad līdz 2026. gada 31. decembrim tātad ir jāveic šis mērījums atbilstoši, tātad, nu, varētu teikt, kā līdz šim tas bija noteikts, tātad gāzveidu šķidram un cietam kurinājumam atbilstoši, tātad demisijas jānosaka. Turpretī pēc 2026. gada 31. decembra, tātad šīs te, šie te kurināmā veidi ir sadalīti, varētu teikt, sīkāk un atbilstoši arī piesā, tātad emisijas mērījumi, pat emisiju mērījumu parametri, tā varētu teikt. Tātad, mēs esam pārgājuši jau pie nākamā. Kas tad ir jādara eksploatēt, nākamā punkta, kas ir jādara eksploatējot mazas jaudas sadzināšanas iekārtas. Un tas ir jāprēķina emisijas un jānomaksā dabas resursu nodoklis. Tātad, par emitētajām emisijām ir jāmaksā dabas resursu nodoklis. Šis regulējums ir noteikts dabas resursu nodokļa likumā un arī pakārtotajos noteikumos. Un tātad, lai aprēķinātu iekārtas radītās emisijas un atbilstošo dabas resursu nodokli, emisiju aprēķins var veikt vairākos veidos. Pirmkārt, valsts vidas dienesta izveidoto dabas resursu nodokļa kalkulātoru, kas ir pierādīts šajā, kas ir pieejams tātad šajā te interneta adresē, iesaku viņu izlantot, ir arī dzena tātad instrukcija, kā pareizi šo te kalkulātoru lietot. Un tas ir labs rīks, lai jūs aprēķinātu emisijas, ko rada jūsu iekārta, un atbilstoši arī vienreiz gadā līdz 20. janvārim veikt šo te dabas resursu nodokļu maksājumu. Ir iespēja vēl izmantot iekārtas tehniskā dokumentācijā norādītās piesārņojošo vielu emisiju vērtības un plūsmas. Ja. Tātad arī tas ir kā viena no iespējām, lai aprēķinātu emisijas apjomu. Un izmantot emisiju mērījumos iegūto koncentrāciju
kas ir norādīta akreditētas laboratorijas testēšanas pārskatos. Un ļoti labs rīks ir arī ministru kameta noteikumos pirmajā pielikumā esošie emisijas faktori. Un jāatzīmē, ka arī izstrādātās vadlīnijas ļoti soli pa solim norāda, kā pareizi piemērot šo te pirmo pielikumu. Vērš jūsu uzmanību, ka šajos te noteikumos numuru 17 ir veikti grozījumi, un grozījumi ir veikti šī gada oktobra mēnesī, un tas attiecās arī uz pirmo pielikumu. Tātad vajag paskatīties šos te grozījumus arī dzen aktuālo redakciju. Datu un informācijas uzglabāšana. Tas arī ir ļoti svarīgs punkts emisija, tātad mazas jaudzes atzināšanas iekārtas operatoram. Tātad viņa pienākums ir nodrošināt informācijas un monitoringa rezultātu apstrādu un glamāšanu tā, lai varētu pārbaudīt atbilstību emisiju robežvērtībām. Un tātad, kādi dati ir jāuzkrāj un jāsaglabā? Tātad ir jāsaglabā visi emisiju mērījuma rezultāti. Tātad testēšanas pārskati, kuri sagatavoti laboratorijā, tātad akreditētā laboratorijā. Dati par iekārtā izmantoto kurināmo veidu un daudzumu atbilstošajā laika periodā, lai būtu skaidrs, kā ar ko ir darbojusies iekārta. Informācija par gadījumiem, kad konstatēta neatbilstība, un arī par veiktajiem pasākumiem neatbilstības novēršanai. Un tas iet tātad kopā ar iekārtas darba stundu uzskaiti, tātad, kas vēl būtiskāk ir, ja operators izmanto tātad šos te atvieglojumus, kas attiecas uz putekļu emisijām, kā ar nepilnu laika darba stundām, tātad arī tad ir ļoti svarīgi, lai būtu veikt perfektu uzskaitu par iekārtas darbību. Nu, lūk, un jāizmanto, protams, jāuzkrāj, protams, ir visa informācija, kas C kategorijas piesārņojušas darbības reģistrāciju vai valsts vidas dienesta izsniegto piesārņojušas darbības atļauju. Ja sadedzināšanas iekārta emisija limita ievērošanas nodrošināja izmanto sekundāro izplūdes gāzu attīrīšanas iekārtas, tātad, ja jūsu iekārtē ir uzstādīta tātad šīs te gāzu attīrīšanas iekārtas, tad ir jāsaglabā informācija arī par to laiku, kas apliecina minētās iekārtas efektīgu un pastāvīgu darbību. Tātad ir ļoti būtiski fiksēt to laiku, kad šīs te iekārtas nestrādā, ir darbības traucējumi vai bojājumi. Tātad tad arī tas nozīmē, ka jūsu iekārta nedarbojas atbilstoši prasībām, un tātad jūs vairs nevarat nodrošināt no sadzināšanas iekārtas paredzēto un aprēķināto piesārņojumu. Par atskaitēm. Mazas jaudzes sadzināšanas iekārta operatoram, tātad informācija par mērījumiem ir jāiesniedz pārskatā par gaisa aizsardzību. Tātad šo te pārskatu veidlapa numuru 2, ir jāiesniedz Latvijas vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā par iepriekšējo gadu līdz 1. Martam. Un tātad šo pārskatu sniedz visi operatori, kuriem ir atļauja tātad AB kategorijas piesārņojušās darbības veikšanai vai reģistrēta C kategorijas piesārņojušā darbība enerģētikas jomā. Un tagad es jums parādu, tātad, kāds izskatās šis te pārskats. Es domāju, ka lielākā daļa no jums zina, kāds izskatās šis te pārskats. Un šeit ar ļoti traknu zaļu bultu es esmu norādījusi, kurā vietā tad pievienot šo te pārskatu. Tātad pārskats ir jāpievieno pie pielikumiem, un tātad mērījuma rezultāti tātad ir jāpievieno tieši
kā atsevišķs pielikums, tātad viss šis te mērījuma rezultāts no akreditētas laboratorijas. Protams, šeit jūs arī varat pievienot vēl attaisnojošus dokumentus, kas tātad raksturo jūsu iekārtas darba stundas vai avārijas situācijas vai kādu citu informāciju, kas paskaidro, ka šajā pārskatā ievadītie dati ir tieši tādi, kādi ir, ka viņi ir aprēķināti pareizi un izmantojot visu šīs te iespējas un visu šos te situācijas, kas gada laikā ir notikušas ar mazas jaudas sadzināšanas iekārtu. Nu, tas īsumā būtu viss, ko es jums šodien gribēju pateikt. Tas ir, tie ir galvenie punkti, kas jums ir jāievaro, kā mazas jaudas sadzināšanas iekārtas operatoram. Paldies jums, un es gaidīšu jūsu komentārus vai jautājumus. Teikšu Sandrai paldies. Tiešām interesanta prezentācija. Un šobrīd mēģināšu padalīties ar savu prezentāciju. Tā. Tā. Maza tehnika. Tehniska aizķeršanās, tūlīt, 21. Gadsimts jaunais normālais ir iestājies, tā, tūliņ. Jā, tā, prezentācija jau ir uz ekrāna, tas ir ļoti jauki. Tad no manas puses būs tiešām burtiski divi slaidi. Informācija divos slaidos. Šajā slaidā tātad variet redzēt informāciju par kopējo iekārtu skaitu Latvijā, cik ir mazas un vidējas jaudas sadzināšanas iekārts. Dalījumā pēc tā saucamajām C kategorijas piesārņojošajām darbībām. Ja mēs meklējam atsauci, nu kur tad tas ir rakstīts? Tad šī atsauce ir jāmeklē ministru kabineta noteikumos 1082 otrā pielikuma sarakstā C kategorijas piesārņojošās darbības, kurām ir nepieciešams, tātad operatoriem ir nepieciešams reģistrēties valsts vides dienestā. Tātad šī te darbība 111 ir šī te ar jaudu 0,2 līdz pat 5 megavatiem, tādas iekārtas kopskaitā Latvijā ir vairāk kā 2000. Nākamā darbība ir ar šķidro kurināmo. Tā pamatā ir dīzeļdegviela ar jaudu no 0,2 līdz 0,5 megavatiem. Šādas iekārtas ir kopskaitā 71. Un trešā darbība ir, nu tā novienkāršojot mazliet, graudu kaltes ar jaudu no 0,2 līdz 5 megavatiem. Un šādas iekārtas Latvijā kopskaitā ir 157. Tātad mēs kopskaitā runājam par 2402 iekārtām. Nevis operatoriem, nevis uzņēmumu skaits šis ir, bet iekārtu skaits. Jo šīs te C reģistrācijas un A kategorijas un B kategorijas piesārņojošās darbības atļaujas tiek izsniegtas iekārtai. Konkrētai iekārtai, konkrētā adresē, konkrētā vietā, konkrētai darbībai. Un tad nākamo slaidu lūdzu. Tātad šeit var redzēt, un esmu mēģinājis piemēra veidā parādīt, tātad, ja mēs šodien koncentrējamies un centrāli runājam par C reģistrāciju, tātad par C kategorijas piesārņojošo darbību, tad sākšu tā kā arāps no labās uz kreiso par C reģistrāciju, ja, tātad, ko tad operators saņem, tātad, un izstāstīšu arī to secību, tātad viss sākās kaut kāda
kaut kāda virzība, lietu virzība sākās no oficiāla iesnieguma, no operatora puses. Viņš zina, ka viņam ir pienākums reģistrēties, reģistrēt savu C kategorijas piesārņojošo darbību valsts vides dienestā. Tad tur notiek tātad iesnieguma iesniegšana, iesnieguma vērtēšana, eksperts vērtē, ja nepieciešams pieprasa papildu informāciju, operators atbild, ja viss ir kārtībā ar pirmo reizi ar iesniegumu, tad vides dienests reģistrē šo nu, konkrēto operatoru un konkrēto C kategorijas piesārņojošās darbības iekārtu C reģistrā. Operators tātad kā gala rezultātu saņem tātad šo C reģistrāciju, šo te numuriņu, ka viņš, šo te faktu, ka viņš ir piereģistrēts, un kas tad tur parādās tajā C reģistrācijā jau saturiski. Tātad tiek piereģistrēta šī konkrētā darbība, nevis kāds konkrēts apkuras katls ar kādiem modeļiem, bet darbība. Tātad saskaņā ar 1082. MK noteikumu otro pielikumu, tur ir tas sarakstiņš. Tur tiek norādīts, vai ir vai nav jāmaksā dabas resursu nodoklis, tātad šis te dabas resursu nodokļa maksāšanas pienākums, jo katrs gadījums tiek izvērtēts individuāli. Tālāk tiek norādīts, kāda veida šis te vides statistikas pārskats ir jāiesniedz, jau kolēģe Sandra izstāstīja un parādīja. Tātad šajā konkrētajā gadījumā mēs runājam, šodienas tēma mums ir sadedzināšanas iekārtas, tad tas būs, un tā būs enerģētikas nozare, enerģētikas sektors, tad šim te konkrētajam operatoram būs pienākums līdz 1. Martam par iepriekšējo kalendāro gadu iesniegt LVG, Latvijas vides ģeoloģijas meteoroloģijas centrā, tātad šajā pārskatu sistēmā šo te saucamo pārskatu divi gaisa. C reģistrācijā vēl operators redz tādu vispārīgu nosacījumu, kur ir pateikts vienkārši, ka ir jāievēro normatīvu aktu prasības, un, protams, arī tāds informācijas sniegšanas pienākums un kontakti informācija. Kur zvanīt vai uz kurien rakstīt e-pasti, ja ir notikusi kāda stihija, kāda avārija vai ir bijušas būtiskas izmaiņas, un tad ir arī jāpieprasa varbūt veikt grozījumu vai jauns C kategorijas reģistrācija. Kas notiek, ja C kategorijas piesārņojošās darbības iekārta, šī C kategorijas piesārņojošā darbība ir iekļauta iekšā kaut kādā atļaujā, kam ir noteiktas augstākas, stingrākas vidas aizsardzības prasības. Šeit es domāju, B kategorijas piesārņojošo darbību atļauju, nu tātad operatoram ir pamatdarbība, piemēram, metalurģija, piemēram, darbība 2,5 vai 2,8, bet viņam ir arī apkuras katls, viņam tātad ir arī C kategorijas piesārņojošo darbība ar šo te indeksiņu 1,1,1, un viņš par kurināmu izmanto koksni, cieto biomasu. Tad šajā B kategorijas piesārņojošas darbības atļaujā jau operatoram būs viņa darbībai nosacījumi. Un tātad šie nosacījumi būs diezgan konkrēti jau uz konkrēto šo te tātad darbību. Ja? Un uz konkrēto mazas jaudas sadedzināšanas iekārtu. Un tur jau būs norādīta konkrēti šī te nominālā ievadītā siltuma jauda. Vēl B kategorijas piesārņojušas darbības atļaujās arī tiek ierakstīti jau darbības nosacījumi par to, ka ir pienākums, operatora pienākums ir iesniegt, sagatavot un iesniegt šos te pārskatus divi gais, nomaksāt dabas resursu nodokli, vienreiz ceturksnī un kontrolēt emisijas limitu šo te izpildi aprēķinu ceļā, tāpat arī šie te jau kolēģis Sandras pieminētie emisiju mērījumi, ja tā ir mazas jaudas sadedzināšanas iekārta, tad šis te mērījuma biežums būs vienreiz 5 gados, un tas mērījums tiek, nu, atļaujā viņš tiek iekļauts tā saucamajā 24. Tabulā monitorings, un tur tiek norādīts, kas ir jāmēra, kādas konkrēti atmosfēru piesārņojošās vielas ir jāmēra, un cik bieži
un kādas ir šīs te rekomendējamās metodikas un standarti, pēc kā jāmēra. Jā, paldies par prezentāciju. Prezentācijā man būs arī viss. Tāds stāstījums. Un tagad es negribētu ļoti atkārtot vai tā ļoti ieslīgt tādā viens pret viens lasīšanas režīmā un taisīt tādu skaļās lasīšanas konkursu un atkārtot jau to, ko kolēģi Sandra teica. Tātad ir saņemti pirms semināra, ir saņemti 4 jautājumi, faktiski 5 jautājumi, viens jautājums ir, 2 jautājumi ir apkopoti vienā, jo faktiski jautājums bija ļoti līdzīgs. Tātad jautājums bija, tomēr, lai varbūt skaidrāk var saprast, tomēr to jautājumu nolasīšu. Jautājums tātad bija, ir uzstādīts ūdens sildāmais katls ar ievadīto jaudu 1,1 megavats, bet degļu maksimālā jauda ir 0,8 megavati. Un jautājums ir tāds, vai šī būs mazas vai vidējas sadedzināšanas iekārta? Un ko skatās tātad pārvaldes, acīm redzot, ir domāts reģionālās vidas pārvaldes, tātad vai nu katlu jaudu vai degļa jaudu. Tad šajā konkrētajā gadījumā šī te ūdens sildāmā katla ar uzsvaru uz vārdu iekārtas nominālā ievadītā siltuma jauda būs 1,1 megavats. Un tas būs arī noteicošais parametrs, lai tālāk atrast atbildi uz to, vai tā ir mazas jaudas vai vidējas jaudas sadzināšanas iekārta, un atbildi ir iekārta ir vidējas jaudas sadzināšanas iekārta. Otrais jautājums. Operatoram ir izsniegta B kategorijas piesārņojušas darbības atļauja, un šajā atļaujā ir iekļaut arī sadedzināšanas iekārta zem šī te C kategorijas sliekšņa. Tātad tāda iekārta, kurai ir jauda tikai 60 kW, tas ir 0,06 megavati ar dabas gāzi kā kurināmo. Operators ir uzstādījis vairākas tehnoloģiskās iekārtas, kur darbības nodrošināšanai izmanto dīzeļdegvielas apkurs katlu 2 megavati. Līdz šim dabas resursu nodoklim par dabas gāzi nerēķināja un arī divi gaisi neatskaitījās, jo zem C sliekšņa ir skaidrs, ka par šo ir jāprēķina emisijas, tātad emisiju apjoms, jāmaksā dabas resursu nodoklis, jāatskaitās divi gais vides statistikas pārskatā. Un vēl viens jautājums šai ļoti līdzīgs bija tātad par šīm te iekārtām, kas ir zem šī TC kategorijas sliekšņa, zem šīs jaudas 0,2. Tad, lai es neatkārtotu un nesāktu te lasīt definīcijas, kas ir sadedzināšanas iekārta un kas ir mazas jaudas sadedzināšanas iekārta, tas pirmais pavediens uz atbildi ir tāds, ka no šīs te tādas vides prasības sākas no kaut kāda sliekšņa, tātad attiecībā uz sadedzināšanas iekārtām no šīs te jaudas 0,2 megavati. Tad mēs varam runāt par kaut kādām piemērojamām operatoriem, piemērojamām vides prasībām. Tātad operatoram, piemēram, jāreģistrē sava C darbība, šajā te C reģistrā. Ja ir šādi vairāki, teiksim, degļi, tad, protams, un ir operatoram B kategorijas atļauja. Zem šī te jaudas sliekšņa, tad ir tā, ka, ja tie ir, es mēģinu atcerēties kādu konkrētu piemēru, viņam būs, piemēram, 4 degļi, kas ir zem šī sliekšņa. Protams, ka tās nebūs būtiskas izmaiņas, un uzreiz nākamajā dienā, kad operators uzstāda šos 4 degļus, palaiž dzīvē, tā teikt, sarunu valodā, ja, sāk viņus izmantot, uzreiz uz vidas dienestu nav, kā lai saka, ļoti jāsteidzas, bet, protams, jāskatās operatoram, tāds
nu, tāds, es teiktu, tāds ikdienas darba, ikdienas plānošanas darbs. Nu, tātad, ja sakrājās daudz, daudz, daudz šīs te izmaiņas darbībā, un viņam ir operatoram B kategorijas piesaiņošās darbības atļauja, tad, protams, vienā brīdī šīs izmaiņas kļūst par būtiskām, un operators sagatavo atbilstošu iesniegumu, iesniedz vidas dienesta informācijas sistēmā, un, protams, operators pieprasot tātad grozījums esošā atļaujā vai pieprasot pārskatīt pilnībā esošu atļauju, viņš var norādīt šo informāciju arī par šiem te degļiem zem C sliekšņa, protams, un attiecīgi vidas dienests savā pusē izvērtēs iesniegumu un izsniedzot jau gala dokumentu, piemēram, pārskatītu atļauju, šis te būs arī iekļauts pārvaldes novērtējumā, šis te aspekts. Tā, vēl nākamais jautājums. B kategorijas atļauja naftas bāzei ir uzstādīta C kategorijas sadedzināšanas iekārta. Pēc kā jārēķina dabas resursu nodoklis pēc emisiju limitu projekta vai pēc ministru kabineta noteikumiem numur 17 pirmā pielikuma šiem te emisiju faktoriem. Šeit ir vēlētos sadalīt šo atbildi divās daļās. Tātad emisiju limitu projekts tiek izstrādāts saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem numuru 182. Kārtība, kādā izstrādājam emisiju limitu projekti. Ja tās ir A vai B kategorijas piesaiņošās darbības atļaujas, tad emisiju limitu projektu izstrāde ir obligāta. Jo šajos ministru kabineta noteikumos numur 182 tiek pateikts, lai operators saņemtu atļauju, ir jāizstrādā emisiju limitu projekts. Attiecībā tātad pārējām atpakaļ pie šodienas tēmas C kategorijas un mazas jaudas sadedzināšanas iekārtas, šis te būtu jānodala. Tātad šajos pašos 182. Ministru kabineta noteikumos ir noteikti definēti precīzi kritēriji, kādos gadījumos arī C kategorijai ir nepieciešams izstrādāt emisiju limitu projektu. Un tādā veidā tad arī tas ir jāskatās vainu pēc, vainu izstrādājot emisiju limitu projektu šādā veidā vai pietiek tikai ar šiem te jaunajiem 17. Ministru kabineta noteikumiem un šo te emisijas, nu es viņu negribētu saukt par atvieglot emisijas aprēķinu ar, šīm te, ar šo te pirmo pielikumu, kur ir emisiju faktori. Tādā veidā to es aicinātu nodalīt. Vēl jautājumos es tur redzēju, tur bija, vai šis te regulējums ir vienots Eiropas Savienībā, cik man zināms, tad šie te ministru kabineta noteikumi ir izdoti ar atsauci un saskaņā ar Eiropas Savienības direktīvu par, kā tur, nu, tur, par vidējas jaudas sadzināšanas iekārtām. Principā es arī daļēji atbildēju, nu vismaz daļēji atbildēju uz pāris jautājumiem, kas bija ienākuši tajā slaido jautājums sadaļā, bet bija vēl viens jautājums par tā saucamajām katla noslodzēm, par katla noslodzēm un šīm te vidējām slodzēm. Man izdevās atrast piemēru par sadedzināšanas iekārtu ar kurināmo gāze, kas ir gāzes turbīna. Un ir tā, ka nedz tātad šajā Eiropas direktīvā konkrētajā nedz ministru kabineta noteikumos tāda precīza definējuma vai definīcijas vai termina, nu ko tad nozīmē šī vidējā slodze, tāda nav. Tādēļ skatoties tālāk, kādus meklējot kādus, nu, varbūt citu valstu piemērus, tad izdevās atrast Skotijas vidas aģentūras skaidrojumu vadlīnijās, un tur bija norādīts, ka piemēram, jaunām iekārtām šīm te vidējās slodzes rādītājs var būt arī
100%, ja iekārtas strādā tikai ieslēgšanas, izslēgšanas režīmā. Tā, tās būtu atbildes vai vismaz daļējas atbildes uz uzdotajiem jautājumiem pirms semināra. Vēl bija jautājums par emisiju faktoriem, kādi jāizmanto, un par šajos ministru kabineta noteikumos numur 17 izņēmumiem. Šos divus jautājumus es gribētu apvienot un atbildēt šobrīd, šajā brīdī atbildēt, teiksim, nu, ka ir jārīkojās tādā vispārējā kārtībā, ja, ja operators redz un zina, ka viņam ir nepieciešama C kategorijas piesārņojuša darbības reģistrācija, viņš grib tapt iekļaut šajā C reģistrā, un tātad viņam ir vispārējā kārtībā arī jārīkojas iesniegums vidas dienestā, un vidas dienests tad arī jūsu darbību reģistrēs. Vēl papildinot kolēģes Sandras teikto, minēto par šīm te atkāpēm, par daļiņām, šīm te darba stundām, Tur es gribētu atbildēt ar tādu vienu atslēgas vārdu, kas ir minēts arī 17. MK noteikumos. Tur ir teikts, ka jābūt pamatojumam, lai valsts vidas dienests vai valsts vidas dienests reģionālā vidas pārvalde lemtu, pieņemtu lēmumu par kādas atkāpes piešķiršanu vai atkāpes nepiešķiršanu vai atļaujas izsniegšanu vai neizsniegšanu. Ir jābūt pamatojumam, un šo te pamatojumu operators var iestrādāt emisiju limitu projektā. Tātad ir jāizstrādā emisiju limitu projekts. Kas vēl? Tur bija vairāk jautājumi. Kāpēc? Šie kāpēc jautājumi gan man vairāk asociatīvi asociējas ar mazliet citiem adresātiem, bet kā jau es teicu, ja... Visi jautājumi tiks piefiksēti, atbildes sagatavotas un publicētas mājas, valsts vidas dienesta mājas lapā. Tur ir vēl sabiruši, es tagad varbūt tā ātrumā neizskriešu tam cauri. Un faktiski vēlreiz sanāk, jā, trešo reizi sanāk man tā kā atkārtošanās. Vēl, jā, tur bija jautājums par šiem te emisiju, vai ir emisiju faktori jāizmanto saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem numur 17 vai emisiju limiti projekts. Vēl vienkārši papildinot jau to, ko es iepriekš stāstīju, tātad emisiju limitu projekts ir jāizstrādā saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem numuru 182, un tur ir noteikta kārtība, kādas emisiju faktoru datu bāzes prioritārā secībā ir jāizmanto. Tur nav paralēli jāskatās šie te jaunie ministru kabineta noteikumi numuru 17. Tātad 182. Noteikumos par emisiju limitu projektu izstrādi ir uzskaitīts prioritārā emisijas faktoru datu bāze. Ir Eiropas vides aģentūras datu bāze, šis te koordinējums, pēc tam seko ASV datu bāze, ja šo emisijas faktoru kādai specifiskai piesārņojušai darbībai nav, tur nav tādi ierakstīti, tad var meklēt, citās datu bāzēs šai te darbībai atbilstošos emisijas faktorus. Jā, sanāk vēlreiz laikam atkārtoties. Par to, ka visi jautājumi tiks piefiksēti, saglabāti, atbildes sagatavotas un publicētas. Kas vēl? Tātad vēl svarīga informācija ir pateikt, ka, protams, jebkurā brīdī operatoram nevienam netiek atteikts
Jebkurā brīdī operators var konsultēties, un konsultācijas sniedz reģionālās vidas pārvaldes. Ir arī iespēja šajā dīvainajā kopējā ierobežojuma laikā pieteikties uz video konsultācijām vai saslēgties Zoomā vai Teamā vai vēl kādā citā platformā. To visu var saorganizēt, bet nu, tātad, lai notiktu komunikācija, tas ir kaut kāds divvirziena ceļš. Uz to es arī aicinātu. Vēl par konsultācijām, par ko tad mēs varam konsultēt. Mēs varam konsultēt tātad par atļauju, licenšu, tehnisko noteikumu, citu līdzīgu dokumentu izsniegšanu dažādos etapos. Pirms iesnieguma atļaujas saņemšanai iesniegšanas, pirms operators ir iesniedzis, mēs tad sniedzam konsultāciju par šo te plānoto darbību un vai vispār šajā konkrētajā vietā tā darbība ir pieļaujama, nu, piemēram, skatoties pret teritorijas plānojumu. Un tālāk arī, protams, par jau kaut kādu saturiski kāda informācija ir jānorāda iesniegumā vai jāpievieno klāt iesniegumam, kas pamato iesniegumā rakstīto informāciju. Tad nākamais etaps, kurā mēs konsultējam, ir atļaujas sagatavošanas laikā. Mēs sniedzam informāciju un skaidrojumu. Faktiski, nu, ja tajos gadījumos, ja mēs tā vienkāršot sarunu valodā izsakoties, atmetam atpakaļ iesniegumu, tātad pieprasām papildu informāciju, tātad mēs norādām, kuras sadaļas ir jāprecizē, kāda informācija trūkst, kāpēc un tādā veidā. Un sniedzam konsultācijas arī jau pēc gala dokumenta, tātad nosūtīšanas klientam, operatoram, ja tātad pēc kaut kādas atļaujas izsniegšanas vai pēc C reģistrācijas vai pēc tehnisko noteikumu izsniegšanas vai ja ir bijis arī tāds gadījums, ja ir pieņemts lēmums atteikt, izsniegt atļauju. Arī tādi gadījumi mēdz gadīties. Tad mēs arī izskaidrojam šo te pamatojumu kādēļ. Un kas tad vēl? Jā, par iespējām saņemt dažādu veidu ļoti plašā spektrā konsultācijas es pateicu. Jā, es skatos tātad šobrīd šo te slaido jautājumu paneli. Jā, tur ir tādi specifiskāki jautājumi, jā, par šiem te emisiju faktoriem, par regulējumiem un kāpēc jautājumi un šie te izņēmumi ar atsaucēm uz konkrētiem normatīvā akta punktiem. Jā, nu tad man laikam sanāk vēl noslēgumā vēlreiz atkārtot, jā, un teikt tā, ka lai nerastos tā sajūta, ka netiek atbildēts, ka visi jautājumi tiks piefiksēti, atbildes sagatavots un publicēts Valsts vidas dienesta mājas lapā internetā. Un no manas puses, principā, tas ir liels, liels paldies par jūsu interesi un dalību šajā tiešsaistes seminārā. Liels paldies, gan jau vēl dzīvē vai klātienē vai caur ekrānu kaut kā mēģināsim tikties. Liels paldies!